Mani sauc Inta Nole, esmu korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja pārstāve. Ar Eiropas ekonomikas zonas grantu atbalstu korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs īsteno projektu atbalsta trauksmes celšanas sistēmas izveidēja Latvijā. Esmu šī projekta vadītāja. Par koruptīviem darījumiem var ziņot gan fiziska, gan juridiska, gan arī anonīma persona. Atšķirībā no citiem Latvijā pieejamiem ziņošanas kanāliem, šajā kanālā katrs ziņotājs saņem unikālu identifikācijas numuru, kas pēc tam ļauj sekot līdzi ziņojuma virzībai iestādē. Piemēram, es pamanu kādu korupcijas gadījumu vai priekšvēlēšanu aģitācijas pārkāpumu, ziņoju un pēc tam redzu, ka knabi ir izlasījis un kā knabi ir reaģējis uz manu ziņojumu. Ziņojums var iesniegt gan knab tīmekļa vietnē, gan mobilajā lietotnē ziņo knab. Cita starpā projekts ir ļāvis arī stiprināt knab un partneriestāžu darbinieku profesionālās zināšanas un spējas identificēt korupciju. Vēlos arī uzsvērt vērtīgās pieredzes apmaiņas vizītes, kas mums bijušas arī ar donorvalstu pārstāvjiem – Norvēģiju, Islandi un Lihtenšteinu. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs ir gandarīts par iespēju īstenot šo projektu. Strādājam kopā drošai un konkurētspējīgai Eiropai.